Re! Viss ēters ir te! Pēc Samiedrības integrācijas fonda pasūtījuma veiktā aptauja liecina, ka Ukrainai un Ukrainas iedzīvotāju atbalstam ziedojuši gandrīz pusi Latvijas iedzīvotāji. Taču, kā pauž eksperti, pēdējā laikā ziedojuma apjoms sarūk. Novadu palīdzības punktos joprojām ir daudz apģērbu, bet strauji sarūk higiēnas preču un pārtikas krājumi. Katreizējā Saulēnas tehnikuma ēdnīca jau vairāk nekā 50 dienas ir palīdzības punkts Bauskas novadā reģistrētajiem kara bēgļiem no Ukrainas. Ziedojuma punktu taupu lielāko daļu aizņem apģērbi un trauki, ko cilvēki sanesuši kara pirmajās dienās. Bēgļus pašais gan vairāk interesējot higiēnas, preces un pārtika. Visbiežāk cilvēki varbūt nenopērt to pašu dārgāko preci, bet noziedo varbūt lētāko rapšu eļu, bet ukraiņi ir iecienījuši saulespuķu eļu, un viņi tiešām cep tikai ar to, viņi īsti nesaprot, kā var uzcept no rapšu eļas un jūt tiešām to atšķirību. Ja, tā, ka tā būtu noteikti eļa, tie būtu cukurs īstenībā ļoti krītās, un tie ir konzervi, ko viņi tiešām ēd ļoti daudz. Ja Latvijā mēs varbūt viņus mazāk lietojam, tad šķiet, ka ukraiņi to dara ļoti daudz. Larisa no Irpiņas palīdzības punktā šoreiz iegriežusies, lai atrastu darbu apģērbu, tomēr biežāk esot vajadzīgs ikdienišķākas lietas. Higiēnas preces nedaudz ņemam, ziepes, ieliktnīšus. No pārtikas – kafiju. Kofie. Kara TV stāsta Gīns Jankovskis pārtikas un higiēnas preču papildināšanai 350 Bauskas novadā reģistrēto bēgļu vajadzībām nedēļā nepieciešami apmēram 1500 eiro, bet ziedojumi sarūkot. Ja mēs rēķinām līdz šim, mēs bijām saņēmuši vairāk nekā 8500 eiro ziedojumos tieši šim mērķim, tad šobrīd pēdējā nedēļa laikā, protams, mēs jūtam to samazinājumu, bet gan ar Vimbusvēkiem, gan ar citiem pasākumiem jau nedaudz mēs sākam līdzvaroties un cilvēki atkal nedaudz ir aktīvāk palikuši. Līdzīga situācija esot arī Tukuma bēgļu palīdzības punktā, kur pārtikas krājumi jau sen esot beigušies. Pēc Sabiedrības integrācijas fonda veiktā SKDS aptauja liecina, ka līdz šim Ukrainai un Ukrainas iedzīvotājiem ziedojuši 45% Latvijas iedzīvotāji, bet kā norādījuši eksperti, ziedojumu apjomi sarūkot. Arī fonda ziedotāju V vadītāji atzīst, ka ziedojumu apjoms samazinoties. Es teiktu, ka cilvēku atbalsts Ukrainas bēgļiem nav samazinājies, bet ir samazinājusies cilvēka rocība. Līdz ar to sagaidīt to, ka iedzīvotāji ziedos tikpat aktīvi kā kara pirmajās nedēļās, nu mēs nevaram. Mums jāsaprot, ka cilvēkiem pašiem ir jātiek galā ar saviem izdevumiem, ar augošajām cenām. Bet tas, kas manuprāt ir ļoti labi, ka joprojām ir saglabājusies tā līdzjūšana, un mēs redzam, ka ziedo joprojām aktīvi cilvēki, bet ziedo mazākas summas. Nu, teiksim, tie cilvēki, kas varbūt noziedoja karš sākumā 50 eiro, tad tagad viņi noziedo otrais, bet 5 eiro. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā fondam ziedot AV saziedoti gandrīz 8 miljoni eiro. No tiem ap miljons eiro novirzīti palīdzībai kara bēgļiem, bet lielākā daļa kā humānā medicīnas un aizsardzības palīdzība nonākusi Ukrainā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes TV.